Priekšvēlēšanu aģitācijas pārkāpumu dēļ Valsts valodas centrs veicis 3 administratīvo pārkāpumu procesus. 2 no tiem vēl nav beigušies, taču vienā pārkāpumā piemērots naudas sots. Tas ir pārsūdzēts. Daži politiskie spēki ir mēģinājuši izlietot slāvu alfabētā rakstītus materiālus, uzdodot tos pa bulgāru valodu. Šie ir pamatā tie, par ko mēs esam saņēmuši sūdzības. Nav dzirdēts, ka kāds no šiem cilvēkiem, kas pretendētu uz ievēlēšanu, pārvaldīt bulgāru valodu un kā laizāk spētu ar viņu sazināties. Priekšvēlēšanu aģitācijas likumā noteikts, ka aģitācija veicama vienīgi latviešu, lībiešu, latgaliešu vai kādā no Eiropas Savienības valodām. Lielākā daļa ziņojumu par pārkāpumiem priekšvēlēšanu aģitācijā līdz šim bijuši tieši par valsts valodas neizmantošanu. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā norit apmēram 60 pārbaudes par iespējamiem aģitāciju pārkāpumiem. No tām vairāk nekā puse ir par slēpto aģitāciju. Līdz šim brīdim nav noticis nekas tāds grandios un ārkārtējs, kā tas būtu atšķirtos no varbūt kādiem iepriekšējiem priekšvēlēšanu periodiem. Cerot, ka pēdējās dienās nenotiks kādi nopietni pārkāpumi, ja, kad klusuma periods piekdienas sestdien tiks ievērots, apmaksātai aģitācija nenotiks. Knā priekšnieks aicina ziņot, ja piekdien un sestdien redzamas, piemēram, partiju vides reklāmas vai reklāmas tajā brīdī noparkamās avīzēs un žurnālos. Vieglākais veids, kā par pārkāpumiem ziņot, ir lietotne ziņo knab. Arī valsts policija seko līdzi notiekošajam. Pieļaujot, ka var notikt provokācijas, policijas spēki vēlēšanu dienā darbosies pastiprinātā režīmā. Plānojam un mēģinām paredzēt arī jebkāda veida kaut kādas akcijas un tam līdzīgi. Bet šobrīd es gribētu arī atzīmēt, ka nekas tāds īpaši izceļams nav, kas būtu sabiedrībai sakāms. Vienkārši aicinu tiešām būt modriem arī sabiedrībai, ja ir kaut kāda pārkāpuma tiek fiksēta ziņot par to policijai. Pašreizējā situācija neliecina, ka varētu notikt, kas satraucoši piebilst policijas priekšnieks. Viņš arī norāda, ka pie visiem vairāk nekā 900 vēlēšanu iecirkņiem policistu nevarēs nolikt, taču policija būs gatava reaģēt. Artūrs Olševskis, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.